Re! Viss ēters ir te! Pēdējo mēnešu laikā dabasgāzes biržas cēna sarukusi līdz līmenim, kas bija vērojams vēl pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā. Tas saistāms ar siltākiem laikapstākļiem nekā gaidīts, turklāt mazinājušās bažas par gāzes deficītu. Plašāk stāsta Krišs Škairis. Krievijas sāktā kara Ukrainā dēļ pagājušajā gadā Eiropas dabasgāzes cenas sasniedz rekorda augstu līmeni. Tas tādēļ, ka Krievija ievērojami samazināja dabasgāzes piegādes, tāpat daudzviet Eiropā valdīja ilgstošs karstums. Tomēr pašlaik dažādu faktoru ietekmē cena nokritusies pat zem pirms kara līmeņa. Krievijas gāze ir veiksmīgi aizvieto ar citiem avotiem. Sašķirinātā gāze no pasaules tirgiem, no Norvēģijas, no ASV. Otrs, mēs Eiropā un arī Latvijā, Baltijas reģionā būtiski samazinājis gāzes patēriņš. Ekonomikas kā aktivitāte, diemžēl, bet bremzējas. Mēs redzam daudzās Latvijas un lielākās rūpniecības nozarēs jau redzam arī kaut kādu kritumi. Dabasgāzes cenas samazinājums biržā var teikt tulītē ietekmē arī daļu Latvijas sabiedrības. Tas tā notiek gadījumā, ja siltumenerģijas ražotājs par dabasgāzes piegādi slēdz īstermiņa līgumus. Ir vairāki ražotāji, kuru tarifos jau parādās dabasgāzes cenas samazinājums. Tāpat ir vēl virkne, kuru klienti izmaiņas izjutīs no februāra. Gāzes cenu izmaiņas ir palīdzējušas samazināt siltuma tarifus Līkšķilē, Jelgavā, Liepājā, Salaspilī. Šobrīd arī ir komersanti publicējuši aprēķinātās tarifu vērtības, kas būtu spēkā no 1. Februāra, un tur ir paredzēts arī samazinājums attiecībā uz Alūksni, Aizkraukli, Babīti, Ogres novadu, Daugavpili. Gāzes tirgus pašlaik ar vienu ir ļoti nestabils. Līdz ar to prognozēt, vai dabasgāzes cena turpinās samazināties vai vismaz paliks šā brīža līmenī, šobrīd ir ļoti sarežģīti, uzskata ekonomists Mārtiņš Aboliņš. Uz nelielām izmaiņām pieprasījumā piedāvājumā cena ļoti svārstās, nozīmē, ka tur tiešām brīvis jāuzinā daudz. Un, kā ekonomika aizies gadu otrajā pusē, pagaidām ļoti grūti pateikt. Vienlaikus ir jāapzinās, ka dabasgāzes cenas, neskatoties uz to samazinājumu pēdējos mēnešos, joprojām ir augstas. Ja salīdzina ar līmeni, piemēram, 2021. Gada pirmajā pusē. Eksperti prognozē, ka ar to vēl kādu laiku nāksies sadzīvot. Krišs Škairis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.